Ugunsdzēsēji ir neaizvietojami sabiedrības drošības uzturētāji, kuri ikdienā veic daudz vairāk nekā tikai dzēš ugunsgrēkus. Viņi glābi cilvēkus, sniedz pirmo palīdzību, veic ugunsdrošības pārbaudes un izglīto sabiedrību par drošības jautājumiem. Tomēr Latvijā trūkst glābēju. Dienestā kopumā šobrīd ir vakanti vairāk nekā 13% amatpersonu amatu. Arī Jēkabpils, Viesītes un Aknīstes ugunsdzēsēju posteņi saskarās ar šo problēmu. Mēnešu sākumā Viesītes postenī bija 8 brīvas vakances, savukārt Aknīstes postenī 3. Jēkabpils daļā nepieciešami 6 darbinieki. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta Zemgales reģiona brigādes Jēkabpils daļai šogad pievienojies Kristians Čeriņš. Es nolēmu pieteikties, jo es uzskatīju, ka tas varētu būt mans dzīves aicinājums. Es gribēju pierādīt sev un citiem, ka es varu izdarīt labu darbu sabiedrības interesēs, kas rezultētos ar izglābtām dzīvībām un īpašumiem. Neatņemama šī darba sastāvdaļa ir gandarījums par paveikto. Tāpat tiek iegūti jauni draugi un prasmes. Ļoti laba pieredze, draudzīga saliedēta komanda. Šeit ir savi nozares profesionāļi, kuriem var nekautrēties uzdot kādus jautājumus vai paprasīt palīdzību. Ļoti daudz ko var jaunu iemācīties. Strādājot dienestā ir iespēja sevi pilnveidot. Principā mums katru dienu ir sastādīts kaut kāds nodarbību grafiks. Mums ir dažāda veida nodarbības, gan praktiskās, gan teorētiskās. Tāpat aprīkojums, kas tiek nodrošināts, ir viens no Eiropā modernākajiem un labākajiem. Pavasarī saņemtas 2 jaunas ugunsdzēsības autocisternas. Šogad jaunu auto saņēmuši arī ugunsdzēsēji glābēji Viesītē. Mēs atrodamies Viesītes postenī. Ikdienā strādājam ar jaunu tehniku. Arī telpas ir ļoti plašas un mājīgas. Zigurds Rubens ir viens no ugunsdzēsējiem, kas piedalījās Zolitūdes traģēdijas glābšanas darbos. Viņš 12 gadus strādāja Jēkabpils postenī par vada komandieri, bet tad nolēma doties uz ārzemēm. Taču pēc nepilna gada atgriezās Latvijā. Lēmums atgriezties, jā, noteikti tas bija nedaudz sailgojos pēc darba, pēc tās ikdienas Vugdā. Gan arī, ja skatāmies no Vugda tādiem plusiem, kas lika atgriezties, arī tā noteikti ir stabilitāte atalgojumā, stabilitāte sociālajās garantijās. Ugunsdzēsējiem glābējiem tiek apmaksātas virsstundas un kompensēti medicīnas pakalpojumi. Tāpat, dodoties ikgadējā atpūtā, tiek piešķirts atvaļinājuma pabalsts. Savukārt atalgojums ik gadu palielinās. Ja nav izsaukumu, tad ikdiena tiek pavadīta gan praktiskās, gan teorētiskās apmācībās. Katrā postenī ir ierīkota arī trenažieru zāle. Viesītē nesen saņemts jauns sporta inventārs. Lai kļūtu par ugunsdzēsēju glābēju, ir jābūt Latvijas Republikas pilsonim vecumā no 18 līdz 40 gadiem. Jābūt labai fiziskajai sagatavotībai un veselības stāvoklim. Nevar būt sodīts par tīšu noziegumu nodarījumu. Nepieciešama vismaz vidējā izglītība un B2 pakāpei atbilstošu valsts valodas prasme. Vairāk par darbu dienestā var uzzināt Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta mājaslapā. Katrīna Strode, Rihards Saliņš, Vidusdaugavas televīzija.